Стоп! Стоп! Бля, ты куда паписис? Tu pateici stop, pārbaudīšu. Jebā! Ko, bļaļ? Kā tas ir iespējams? Kā tas ir iespējams, ka viņiem abiem pa vienai palika ko? Kristaps pasaka stop. Viena pupiņa. Pie sevis nodomāju. Pēc tam pasaka Edgars stop. Arī viena pupiņa palika. Vēl viens zābak. Sanāk, es ar diviem zābakiem sēdēju blakus.